Re, viss ēters ir te. 21. septembris. Šai laikā esmu beidzis nākotnes kalējus. Uzrakstījis nelielu stāstu. Tas ir fragments no dienas grāmatas, kuru Vils Lācis raksta 1943. Gadā Maskavā. Pēc nepilniem 80 gadiem latviešu literatūras klasiķa pieraksta kalpo par pamatu citam nākotnes kalējam. Romānam, kurā rakstnieks Māris Bērziņš iedziļinās paša Viļa Lāča dvēseles dzīlēs. Grāmatā ir apstīts periods no 53. Gada nogals līdz Lāča nāves dienai. Tā būtu tā kā tagadne, un paralēli viņš atcerās savu Sibīrijas gadus jaunību tādā sakarā, ka viņam kāda Ļeņingradas psiholoģi ir, viņam iesaka nodarboties ar rakstīšanas terapiju. Un viņš uzklausa viņu, un viņš paralēli raksta tā paklusām to savu, veic to terapijas darbu, un tur viņš raksta tieši par savu jaunību. Tā ka tur ir darbs darbā it kā iekšā. Pirmās Latvijas brīvvalsts laikā Lācis iegūst plašu atpazīstamību kā literāts, bet padomju okupācijas sākumā kļūst par kaislīgu un pat naivu komunistu, ieņemot vadošus samatus un pieņemot represīvus lēmumus. Tautā mīlēts rakstnieks un tautā nemīlēts valsts vīrs. Šī pretruna joprojām ir aktuāla. Kāds ir Vils Lācis šajā romānā? Māris Bērziņš saka, ka vienmēr to formulē savādāk, un šodien atbilde skanētu sekojoši. Cilvēks, kurš tiecoties un sasniedzot augstu sociālo stāvokli, materiālo labklājību, tomēr ir to mūžu nogalu nodzīvo diezgan nelaimīgs, neapmierināts ar dzīvi, neapmierināts ar sevi un nu, traģiski persona. Tā mūsu rakstniecības drūvā nepanīgs, bet taisni otrādi. Uzzels vēl kuplāk un frāšņāk kā līdz šim. Gudelgotā Māra Bērziņa pieredzē šis ir pirmais biogrāfiskais romāns. Bez dienas grāmatām tā tapšanā izmantot arī Lāča literārie darbi, kuros viņš iekļauj detaļas no savas dzīves. Fona raksturojumam Bērziņš izmanto arī tā laika padomju un trimdas latviešu presi. Un tomēr centrā paliek Lāča iekšējais monologs, kas pierakstīts ar šī romāna autora spalvu. Tā ir Bērziņa Lācis. Nu, ja būsim atklāti, nu, katram būtu savs lācis, katrs uzrakstītu drusku savādāk, droši vien. Nav jau labi lielīties, bet viena no lasītājiem, kas izlasīja šo grāmatu, nu, viņa teica, ka ir taisnīgi. Un tas man bija, man ar to pietiek pilnīgi. Nākotnes kalējs iznāk izdevniecības dienas grāmatas sērijā Es esmu. Tajā iecerēts radīt 13 romānus un 13 monogrāfijas par latviešu literatūras klasiķiem. Jānis Lācis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.